Mani sauc Jākaps Reinis, esmu baušķinieks, pēdējā laikā gan sanāk vairāk par Ķekavu Rīgu. Galā, kāpēc esmu šeit, ja labu laiku gribu kontaktēties ar mākslas cilvēkiem. Patīk būt kontaktā arī pašam ar, teiksim, ar savu mūzu. Un vēlos sevi pilnveidot arī kā pasākumu vadītājs. Klau, rekur nāca, paņem šo te vienu lapiņu, rekur viņa būs, un nolasa šo tekstu. Aiziet. Esiet sveicināti Latvijas vērienīgākajā muzikālā šova Okartes skatuves finālā. Kopā esam pavadījuši 3,5 mēnešus un vērojuši 14 krāšņus un neaizmirstams koncertus. Paldies! Ļoti labi! Jā, labi. Vai es atvāktu uz vienu? Tie ir okei, okay, tagad nogādās tādās. Mierīgs prāts tāds.